Un vēl kaut uz nedēļu atpūsties no kara šausmām, nemitīgajiem uzlidojumiem un nedrošības sajūtas par vecākiem, kuri devušies uz fronti sargāt dzimteni. Latvijā šodien norisinās fonda Namejs rīkotā nometne Ukrainas karavīru bērniem. Šodienas pasākumos piedalījās arī mūsu korespondents Ģirts Virbulis. Pārbraucieni autobusā tiek pavadīti ar dziesmām un spēlēm, un pārējā laikā vizināšanās uz motocikliem kopā ar Latvijas baikeriem, sportošana, atrakciju parka apmeklējums, bet šodien izbrauciens ar Latvijas jūras spēku patruļkuģi. Tik piesātināta programma veidot apzināti, lai kaut uz brīdi izspiestu no bērnu apziņas kara šausmas, skaidro fonda Namejs vadītājs. Pamatdomu mēs noslogojām viņus emocionāli, tik ļoti, lai viņi katru šo nedēļu aizmirst tas traģēdijas šausmas. Tie ir bērni, kuru tēvi vai mātes šobrīd ir frontē. Šajā nometā arī kritušo karavīru bērni ir vairāk ir palikuši bez saviem tuvākiem, mīļākiem cilvēkiem. Tā ir ļoti emocionāla nometne. Mēs darām daudz ko interesantu. Esam ļoti pateicīgi visiem, kas šo nometni organizē. Mums te patīk un esam priecīgas, ka tieši mēs šeit nokļuvām. Vienkārši super. Vadītāji ir ļoti jauki un daudz ko interesantu stāsta. Ļoti daudz pozitīvu emociju. Gribu viņiem par to pateikties. Paldies! Taču kara šausmas pašas par sevi atgādina. Piemēram, vakaros, kad bērni dodas pie miera, nereti viņu telefonos sāk skanēt gaisa trauksmes lietotne, kas brīdina par uzlidojumiem. Tātad dzimtenē atkal krīt lādiņi un raķetes. Tās trauksmes viņi saņem regulāri, sevišķi šonakt bija atkal uzlidojumi uz Kijevu, un daudz bērni saņēma tās trauksmes, bija grūtāk, daļai bērnu aizmigt atkal, saņemot pēc tām trauksmēm, bet viņi saprot, ka viņi ir drošībā šeit. Līdztekus satikto latviešu iejūtībai un draudzībai vēl kāda lieta, kas šos bērnus Latvijā iedrošina un iepriecina, ir daudz vietas sabiedriskās vietās joprojām redzamā Ukrainas simbolika. Tā stiprina pārliecību, ka Ukraiņu tauta nav pamesta viena cīņā pret agresoru. Un šeit pavadītā nedēļa bērniem ļoti palīdz, novērojis nometņu organizators no Ukrainas puses. Katru reizi, kad braucam prom, bērniem ir asars. Viņi negrib braukt prom. Tas ir labākais novērtējums mūsu latviešu draugiem, kur organizē ekskursijas un pavada ar viņiem laiku. Paldies, Latvijā! Paldies! Nometnes dalībnieki lielākoties ir vecumā no 11 līdz 13 gadiem, taču, kā savstarpējās sarunās novērojuši nometnes vadītāji, šie bērni savam vecumam ir ļoti nobrieduši un īpaši labi orientējas starptautiskās politikas niansēs. Par to šodien, tiekoties ar Ukraiņu karavīru atvasēm, varēja pārliecināties arī Latvijas prezidents Edgars Rinkēvičs. Ukrainas karavīru bērna nometnes Latvijā fonds Namejs rīko pateicoties Latvijas iedzīvotāju, galvenokārt karavīru, kā arī uzņēmumu un organizācijas ziedojumiem. Ģirts Zvirbulis, Mārtiņš Avots, Latvijas Tele.